Lūdzu, pagalma gaismas ieslēdziet, tur viņas ir tur studīt izslēdzis. Lūdzu. Troksni! Amazing! Paldies par ļoti siltu sagaidīšanu!
sagaidīšana. Šādai sagaidīšanai par godu mēs atskaņojam pantus un dziesmas, kas nav skanējušas vairāk kā dekādā. Nu ko, piedziedājums uz jums, panti. Es mēģināšu pietikt galā. Aiziet. Es pamostos no rītni. Izstāpjāmā no gulbs, saģērbjos, tad gulbs gājos. Izdējāmā no mājas, apējām stūri, nostājos pieturās smaidrs sejas. Bet tu vienmēr ir tāds vecējs, dēļ, kur man tas smaidrs no sejas. Iekam savienis kā kāds par tās reizi izpārgriežs un lupi. Un ko hopīti kupi, kā jūs visi tauri. Es tad jums grupis ir ievis pirmšies pupi, bet nav vēl izdaus pēc stupi. Es gribēju teikt, ka daudziem zināšot rīdīt ir zems. Visā, kas saistās ar šo dzīves veidu, lai ir ko es teikt. Daudz grib, lai es beigt. Runā šīs lietas, kas ir kā nav pie viens viens. Bet tomēr nav pieņemts par tām tā plaikā, jo viss ir skaidrs. Es daru, tādas bija plānos.